Tieši tā, vienīgā planēta visumā, kur dzīvo hokejs, protams, ir Zeme, un Latvijas kausa izcīņā jau klāt finālmačs arēnā Rīga. Hakam Mogo pret Ogres Skurbadu. Pagājušā gada fināla atkārtojums Rustams Begovs, līderis Mogo vienībā Bruno Zabis, protams, Skurbada līderis. Pirmais periods tajā ar liels pārsvars bija Ogres komandai. Daudz momentu un arī šajā epizodē tieši Zabis nespēja pārspēt Mogo vārtsargu. Šeit vēl viena iespēja. Vārtu stabs lieliski spēlē Hartmans šajā epizodē un Kurbats turpina uzbrukt. Šeit vēl viena iespēja un Macijevskis jau šoreiz trāpa pa vārtu stabu. Tiešām liels pārsvars sākumā Kurbadam, taču nekādu nespēja viņu raidīt ripu vārtos. Šeit Žilubovskis kļūdās lieliski iespēja atkal Kurbadam un viens pret nulē Zolmanis. Šeit atņem ripu, skatāmies vēl vienreiz. Piespēle Jānim Straupēm un Jānis atklāja rezultātu kausa finālā Ogre vadībā 1-0. Otrajā periodā jau vairāk momentu parādījās arī Mogo. Šeit Želubovskis met virsū Mārtiņam Raitumam pirmie asumi, kā jau finālā pieklājas. Skatāmies vēl vienreiz šeit pēc jau metiena Želubovskis gana agresīvs. Šeit interesanti epizode otrā puslaika. Sākumā Henrijs Ančs patāli izgāja no vārtiem. Šeit Zeltiņam bija iespēja viņu pārspēt, bet Ančs ir apakaļ tur, kur viņam jābūt. Un rezultāts pagaidām nemainīgs. Atkal vēl viena iespēja. Mogo un viens pret viens. Rustams Begovs pēc Rudolfa Prūša piespēles. Šeit jau teica Rudolfs Prūss. Skatāmies galvenreiz, kā viņš atņem ripu. Un pēc tam jau Rustams Begovs izdara to, kas viņam jāizdara. Viens pret viens fināla cīņā. Vēl viena iespēja Mogo. Pamatīgs karuselis Kurbada vārtu priekšā, tomēr ripa ir piespiesta. Mārtiņš Raitums ir veiklākais savu vārtu priekšā. Noslēdzošais trešais periods. Kurbats mēģina izraut uzvaru. Šeit Zolmanim iespēja, bet vārtsargs Ančs ir tur, kur viņam jābūt. Atkal Kurbats, tiešām Kurbats trešā perioda sākumā dominēja, mēģināja iet uz priekšu, daudz uzbrukam. Šeit vairāk momentu pēc kārtas, tomēr ripa vārtos nenokļūst. Šeit Gipteram pēdējais metiens, vēl joprojām 1-1 trešā perioda sākums. Vēl viena iespēja Kurbadam. Jūras Upīts 1-1 iziet ar Henri Anču. Tur gan aizsargs kopā ar Anču iekrīt vārtos, bet vārtu gums netiek skaitīts. Bet šeit gan kurjos vārtu gums. Kurbats atkal vadībā ar 2-1. Renārs Valters šauj no zilās līnijas, rip atsitas pret apmali. Pēc tam pret Henri Anču kā aizsargu nokļūst vārtos. Ļoti laimīga epizode Kurbanam un Kurbats priekšā ar 2-1. Tomēr pēc tam Mogo turpināja iet uz priekšu, mēģināja izdraut neizšķirt. Viņiem tas arī izdevās pašā spēles izskaņā. 2-2 Rudolfs Prūsis gal galā bija veiklākais tur ripu lēkāji. Skatējais Mārtiņš Raitums šo ripu nespēja notvērt. Un gal galā Rudolfs Prūsis izlīdzina rezultātu. Un uzvarētājs jānoskaidro papildu laikā. Tajā aktīvāk bija Mogo hokejs Želubovskis un Cinks. Un 3-2. Mogo otro gadu pēc kārtas kļūst par Latvijas kausa ieguvējiem. Skatāmies vēl vienreiz šeit Elvis Želubovskis augstasinīgi nospēlē. Un Cinks viens pats pie tālā vārta stāvā. Un prieks ir neaprakstāms. Mogo otro gadu pēc kārtas izcīna Latvijas kausu. Sergejs Durdins ar saviem vīriem var priecāties.